partneriem Berhardu Komiko aizsardzībā aizsājot Dolguškinu. Izdodas vienai dzengalē šo iemetienu. Dolguškins piespēle beigalā mums kreiso malu. Beigos pats pietur Riklāts vēl apakaļ Komikovam. Arī Komikovs. Beigals. Piespēles vārtiem bīstam situāciju pie Mošakovs sargātiem vārtiem. Dzengalē joprojām izdodas Rips saglabāt. Dolguškins. Beigals. Pasiņš ir aspabētiem un vārti! Ērglis ir izlidojis atpakaļ no līgstas un Rustas Beigals ar mētienu. Papildētā panāk uzvaru Jelgavniekiem. Nu, pirmo reizi Jelgavniekiem šajā sezonā izdodas papildētā vienēt hokeja klubu Lodi. Un mēs šeit atkārtojam iepriekšējās epizodes. Un precīzi Rustam Beigalu mētīts, joprojām turpina uguņot pēc traumas saziedēšanas Rustams Beigals.